Sveiki, mīļie! Šoreiz man gribētos parunāt par tēmu nauda, kas mums būtībā visiem vairāk vai mazāk ir svarīga tēma. Patiesībā nauda kā tāda ir neitrāls materiāls, neitrāls līdzeklis, neitrāls resurss. Būtībā kā jebkura taustāma lieta, kā jebkurš taustāms priekšmets, ko mēs paņemam rokā, tas ir materiāls, tas var būt resurss, tas ir priekšmets. Bet tikko nauda nonāk saskarē ar dzīvu radību, tas ir mums, cilvēkiem, mēs tai piešķiram enerģiju. Nauda tiek uzskatīta arī kā enerģijas avots. Bet mēs esam tie, kas naudai to piešķir. Un ļoti būtiski ir kādām lietām, kādiem mērķiem mēs naudu izmantojam, kam mēs to tērējam, kur mēs to ieguldam un ko mēs ar to darām. Un tāda veida enerģiju tā arī iemanto. Tā iemanto mūsu enerģiju, mūsu vibrācijas, mūsu frekvences. Mēs tai piešķiram dzīvības enerģiju, kad nauda nonāk saskarē ar mums, ar dzīvām būtnēm. Tad, kad mēs naudu tērējam, mēs tai piešķiram dzīvības enerģiju. Mēs to laižam apritē un mēs tai dāvājam brīvību. Mēs to palaižam brīvībā kaut kādu mērķu dēļ. Tad, kad mēs naudu krājam, mēs tai atņemam dzīvības enerģiju. Tā vienkārši tiek likta čupiņā un netiek palaista brīvībā. Līdz ar to tā nevar arī mums kaut ko dot, jo mēs tai atņemam brīvību. Mēs tai atņemam dzīvības enerģiju. Tā ir stāvoša. Šajā gadījumā arī var pieminēt, kādiem nolūkiem, kādiem mērķiem mēs naudu izmantojam, kā mēs to tērējam. Būtībā tādas lietas mēs arī saņemam atpakaļ. Šai lietā var arī piemērot bumeranga likumu, ja? Ko dosi, to tu saņemsi, ko sēsi, to pļausi. Kad nauda tiek izmantota, teiksim, netik pozitīviem, nelabēlīgiem mērķiem, tā iegūst negatīvu enerģiju, negatīvas vibrācijas, zemes vibrācijas. Piemēram, varam salīdzināt dažādu veidu izklaides. Piemēram, teiksim, kaut kādas nelabvēlīgas izklaides. Tā uzreiz iegūst negatīvu enerģiju, negatīvas vibrācijas, kas ir zemes vibrācijas. Bet ja mēs to iztērējam, piemēram, labiem mērķiem, kā izklaide, kā kaut kāds koncerts, kaut kāds pasākums, kas dāvā mums patīkamu ieguvumu, šajā gadījumā nauda iegūst pozitīvu enerģiju. Tā ir pozitīvas vibrācijas, un ja ir pozitīvas vibrācijas un enerģija, tad tas ir
augstas vibrācijas. Tā kā ir ļoti svarīgi, kādiem mērķiem, kādiem nolūkiem mēs to izmantojam. Kādu mēs tai piešķiram enerģiju. Vai mēs labu mērķu labad to darām, vai citreiz arī var gadīties arī, ka mēs sautīgu mērķu apmierināt savu ego, vai kādas savus iekāres, savu mērķu mantisku labumu iegūt. Ja, tas ir ļoti, ļoti svarīgi, kam mēs to tērējam, kādiem nolūkiem, kādi ir mūsu mērķi, kādi ir mūsu nolūki un kādu enerģiju mēs tai piešķiram. Jo nauda pati par sevi ir neitrāla. Tas ir priekšmets, tas ir materiāls, bet mēs tai dodam dzīvības enerģiju. Un no mums ir atkarīgs, kāda tā enerģija būs. Tā būs pozitīva, tās būs pozitīvas augstas vibrācijas, vai tā būs negatīva. Tas ir atkarīgs, kādam nolūkam, kādiem mērķiem mēs to tērējam. Tā kā būsim apdomīgi pret naudu un izturēsimies pret to saprātīgi. Jo nauda saskarē ar dzīvu būtni pārtopa par enerģiju. Un tikai mēs tai piešķiram vai nu pozitīvu enerģiju vai negatīvu. Tikai no mums ir atkarīgs, kādiem nolūkiem, kādiem mērķiem mēs to tērējam. Un tikai no mums ir atkarīgs, vai mēs tai dodam brīvību, palaižam to brīvībā, tērējot, izmantojot, vai mēs tai atņemam dzīvības enerģiju, to krājot un nelaižot apritē brīvībā, atņemot tai brīvību.